Nākamais intervāls, ko ģitāristiem ļoti iesaku visiem iemācīties, ir oktāva. Ne tikai tāpēc, ka tā mēs varam vieglāk atrast, kur atrodas kādas nots pa visu grifu, bet arī tāpēc, izmantojot oktāvus, var ļoti smuks melodijas veidot, ļoti smuks rifs, un improvizācijā ļoti nodara gan soliņos, gan arī spēlējot ritmu ģitāru. Vienmēr sakot, sākumā no 6. stīgas mēs oktāvu varam spēlēt šādi, tad no 5. stīgas šādi, no 4. šādi, 3. stīgas tieši tāpatās. Tātad. Un vēl arī oktāvas var izspēlēt šādi. Un tad viss kopā. Kā mēs to varam pielietot praksē? Praksē mēs to varam pielietot tā, ka mēs varam izmantojot šos intervālus, jebkurai notī atrašanās vietu uz visu grifu. Tad nots do. Do mēs varam nospēlēt šeit, kā mēs zinām. Do arī var nospēlēt šeit, 5. stīgas 3. sladzes. Bet do atrodas arī šeit, uz 3. stīgas 5. sladzes. Arī šeit, uz 1. stīgas 8. sladzes. Arī uz 4. stīgas 10. sladzes. Un visbeidzot 2. stīga 13. lada. Un tālāk jau oktāvu augstāk turpinās tieši tas pats. Iesim tālāk uz notu rē. Tātad rē mums ir 4. stīga brīva, kā arī 2. stīgas 3. sladzes. Arī šeit ir rē. Arī šeit. Arī šeit. Un šeit jums jau ir oktāva. Ja? Nu, šis laikam pēdējais rē, ko es varu nospēlēt savējās ģitāras. Tālāk nots mī. Mēs jau zinām, ka gan 6. gan 1. stīga ir mī. Un, protams, arī 4. stīgas 2. sladzes. Arī šeit ir mī. Arī šeit. Arī šeit. Arī šeit. Arī šeit. Nots fā. Gan 6. stīgas, gan 1. stīgas 1. lada un, protams, arī šeit. Sol. Gan 6. stīgas, gan arī uz 1. stīgas 3. lada. Esam tikuši līdz notī lā. Un nots si. Un šādā veidā mēs varam atrast pilnīgi jebkurai notī atrašanās vietu, pilnīgi jebkurā vietā uz ģitāras grifu. Iesaku iemācīties. Kā jau es teicu, oktāvus ir vērts iemācīties ne tikai tāpēc, lai mēs varētu vienkārši atrast jebkuras nots atrašanās vietu uz ģitāras grifu, bet tas ir arī ļoti skanīgs spēles paņēmiens, ļoti skanīgs, teiksim, sauksim to par ieroci, ko mēs varam izmantot savas mūzikas komponēšanā. Nodemonstrēšu vienu piemēru. Mēs esam
mī mažorā. Šo piemēru varat arī meklēt grāmatā. Droši vien tas būs daudz vienkāršāk, ja šīs piemērs jums būs deguna priekšā, tad būs foršāk mācīties. Un spēlējot oktavas šādā veidā, ar rādītāju pirkstu mums ir svarīgi slāpēt 4. stīgu. Ja mēs slāpējam 4. stīgu, mēs droši varam spēlēt pāri visam stīgām bez lielām bažām par to, ka tur kaut kas varētu liekas ieskanēties. Iespējams, kādam radīsies jautājums, kā es šo daru. Īkšķis, rādītāja pirksts un tad uz leju. Šāda te kustība, es to aizguvu no flamenko. No flamenko ģitāristiem. Savukārt spēlējot šo te oktāvu no 6. stīgas, slāpējam 5. stīgu ar rādītāju pirkstu. Bet vēl arī svarīgi, ja mēs esam mī mažoru tonalitātē, svarīgi arī slāpēt 3. stīgu. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mēs viņu neslāpējam, skanēs šādi. Īstenībā skan forši, bet šī te nots ir neakorda skaņa. Mī mažorā mēs spēlējam sol diez, nevis sol. Tātad 5. stīgu mēs slāpējam rādītāju pirkstu un 3. stīgu mēs slāpējam 3. pirkstu. Un tad mēs arī varam spēlēt pāri visam stīgām. Un viss skanēs brīnišķīgi. Veiks mācoties!